Šodien valdība apstiprināja rīkojumu par pasākumiem naftas drošības rezervi nodrošināšanai līdz šā gada beigām. Lai gan degvielas tirgotāju nozeres pārstāvi norādījuši, ka situācija ar degvielas apgādi Latvijā ir stabila un nav ziņu, ka varētu tikt pārtrauktas esošās degvielas piegādes. Taču esošajā ģeopolitiskajā situācijā riski ir augsti. Tāpēc sēdes atzina ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Rīkojums paredz, ka degvielas mazuma tirgotāji un kritisko pakalpojumu sniedzēji, ja tirgu pēkšņi nebūs pieejama degviela vai būs tās piegādes traucējumi, varēs iegādāties degvielu no valsts naftas drošības rezervēm. Degvielas rezerves šobrīd esot pietiekamā apjomā un nosedz 90 dienas no tautsaimniecības kopējā degvielas patēriņa. Šo rīkojumu šodien atbalstīja arī Valsts enerģētiskās krīzes centrs. Šobrīd Latvijas teritorijā glabājas aptuveni 250 tūkstoši tonnas naftas produktu. Daļa no tām glabājas Ventspils reģionā un otra liela daļa glabājas arī Rīgā un Pierīgas teritorijā. Ārkārtas sēde par naftas drošības rezervi nodrošināšanu Latvijā pēkšņi tika sasaukta šo pēcpusdienu. Mums ir svarīgi, ka arī pirms šīm svētku dienām, ka mums ir šāds rīks un arī ja, pēkšņi mēs dzirdētu, ka kādas problēmas mūsu mazumtirgotājiem ir, tad būtu, kā jau teica, azotē instruments, izmantot valsts iepirktās šīs naftas rezervas.